Izpildi grupa Alejas. Pļavā pasēta pase. Pļavā pasēta pase. Es taustos, tu tausties. Es klusēju, tu klausies. Tas ir zaļš, tas ir balts, tas ir melns, tas ir sudrabs, tas ir zelts, un šis ir labi, un tas ir ļauns. Vai arī otrādāk, varbūt es ko jaucu. Visām vietām, kāpēc tā?